Esiet sveicināti Baltijas svētdienā, svētdienā pēc vildienām. Šajā dievkalpojumā mēs ieklausīsimies par Jēzus mācekli Tomu. Bet vispirms šo visu sakam Tēva un Dēva un Svētā Gara vārdā un vai mīlestības un žēlstības Dievs ir ar jums visiem. Mirušos, tu piecel dzīvē garā, Dievs esi līdzcietīgs. Savaustai sirdī, tu nes mieru un piedošanu, Kristu, esi līdzcietīgs. Sašķelto un davīto, tu vieno savā garā, Dievs esi līdzcietīgs. Tavā priekšā, Dievs, mēs atzīstam visu, kas mūsos miris, kas ir savausts, sašķelts, atšķirts un sadalīts. Tavās rokās liekam visus mūsu grēkus un pārkāpumus un lūdzam piedod mums. Tava piedošana, tava mīlestība mūs vienmēr vada. Kungs apžēlojies, Kristu apžēlojies, Kungs apžēlojies. Un ja šī ir jūs paties grēksūdz, tad apliecniet to pie sevis sacīdami jā. Vai jūsu jā ir vienmēr jūsu jā. Un vai mīlestības Dievs ved jūs vienmēr atpakaļ pie sevis, piedot jūsu grēkus un apliecina jums savu mūžīgo mīlestību Jēzu Kristu mūsu kungā. Āmen. Ieklausīsimies šīs svētdienas evaņģēlijā. Jāņa evaņģēlī 20. Nodaļā ir rakstīts tā. Kad Jēzus atnāca, Toms, saukts dvīnis, viens no tiem 12, nebija ar viņiem. Citi mācekļi viņam sacēja, mēs redzējām kungu. Bet viņš tiem atbildēja, kamēr es neredzēšu naglu brūces viņa rokās, kamēr nelikšu savu pirkstu viņa naglu brūcēs un kamēr nelikšu savu roku viņa sānos, es neticēšu. Pēc 8 dienām mācekļi atkal bija tur kopā, un Toms bija ar viņiem, durvis bija aizslēgts, bet Jēzus nāca un nostājies viņu vidū sacīja miers ar jums. Pēc tam viņš sacīja Tomam, stiep šurp savu pirkstu un lūko manas rokas, un stiep savu roku un liec manos sānos, un neesi vairs neticīgs, bet esi ticīgs. Toms viņam atbildēja, mans kungs un mans dievs. Jēzus viņam sacīja, tu tici tādēļ, ka tu mani redzēji. Laimīgi tie, kas nav redzējuši, bet tic. Tā kunga evaņģēlijs. Un tagad mēs ieklausīsimies, bet arī apliecināsim savu ticību ar Toma mises. Ticības apliecības vārdiem. Mēs ticam Dievam, kura vārdu nes ikviena ģimene debesīs un virs zemes. Mēs ticam Dievam Dēvam, kas caur ticību dzīvo mūsu sirdīs un piepilda mūsu ar mīlestību. Mēs ticam Dievam Svētajam Garam, kas stiprina mūs ar spēku no augšienes. Mēs ticam vienam Dievam, Tēvam, Dēvam un Svētajam Garam. Yes.
Jēzus māceklis Toms. Man ļoti mīļš Jēzus māceklis. Dažādu iemeslu dēļ. Viņa šaubas, viņa neticība. Dažkārt šķiet ir daudz patiesāk un autentiskāk nekā kādu citu Jēzus mācekļu skaļajiem apgalvojumiem, prasībām, iedomām. Toms šaubās. Kas tas viss ir? Varbūt pārējie mācekļi tiešām redzējuši spoku vai kādu, kas nav Jēzus Kristus. Un Toms grib pierādīt. Viņš arī sniedz ļoti precīzes kritērijas, aprakstāmas kritērijas, kā viņš varētu nonākt līdz tajā pārveicībai, ka tas, kurš ir mūsu vidū, patiešām ir Jēzus Kristus. Viņš saka, ja es neredzu naglu pēdas viņa rokās, ja es nevaru ielikt savu pirkstu šajās naglu pēdās, naglu rētās, ja es nevaru ielikt roku viņa sānos, es neticu. Ļoti mūsdienīgs kritērijs, saprotams, racionāls, taisni brīnums, kur tāds Toms radies vēl pirms 2000 gadiem. Gluži kā vai no šodienas nācis. Jo Toms precīzi jūt, ka augšām celtajam Jēzum Kristum ir jābūt tam pašam, kas mira pie krusta. Tam jābūt tam pašam. Un viņš pauž ar to ļoti dziļu un svarīgu patiesību, ka sāpes un zaudējumus un vilšanās un sabrukumus un krustu un galu galā arī nāvi
To nevar tā vienkārši izvaist. Vienkārši aizskaidrot prom. Lai cik šī patiesība nebūtu nepatīkama, augšām celšanās nav iespējama bez krusta. Ne Jēzum Kristum, ne arī mums. Un tā kā Jēzus gāja uz priekšu, mums ir dots spēks nes savu krustu un piedzīvot augšām celšanos atkal un atkal šajā dzīvē un jo īpaši pēc nāves, kad mēs skatāmies uz Jēzu. Toms izsaka šīs mūsu gadsimta cilvēka tik svarīgās ilgas iegūt ticību, kas ir balstīta paša pieredzē. Jo tas ir tas, ko vēlas daudz mūsdienu cilvēki. Viņi nevēlās balstīt savu ticību tikai uz to, ko citi ir teikuši. Pirms 2000 gadiem, pirms 500 gadiem, pirms 20 gadiem, ko citi ir stāstījuši, ko viņi redzējuši, ko viņi ir piedzīvojuši, kā tur visi bijis. Mūsdienu cilvēks vēlās, un es arī to vēlos, lai dzīves pieredze būtu daļa no manas ticības pamata. Šis ilgas ir pilnīgi pamatots. Diemžēl dažkārt baznīcā ar tām ir izkarotas liels cīņas. Piemēram, 20. Gadsimta sākumā daudziem cilvēkiem, daudzās baznīcās, īpaši teologiem, nebija atļauts atklāt runāt par savu reliģisko pieredzi. Teologiem bija jātīst visas tās savas domas no tā, kas ir teikts, kas ir rakstīts, kas ir apliecināts oficiālie pasludinājumi, dogmas. Karls Rāners, kāds katoļu teologs, skaidri norāda, ka nākotnes kristiešiem sava ticība būs noteikti jāpamato arī ar savu pieredzi. Viņš saka, nākotnes kristietis būs mistiķis, tāds, kuram ir pieredze, vai arī viņš vispār nebūs kristietis. Protams, reliģiska pieredze var būt ļoti daudzveidīga un dažāda. Piemēram, ir kāds cilvēks, ar kuru es esmu izlīdzis, es skatos uz savu dzīvi, redzu retrospektīvi un jaušu, ka šajā izlīkšanā ir darbojies Dieva gars. Vai arī es lasu bībeli vai kādu literatūru, vai Jēzus prediķu, vai kādu mācītāju prediķu, vai nauga. Un es pamanu, ka ir kaut kas tur tāds, kāds teikums, kas man iekšē jāizskar. Es atklāju šajā teikumā kādu dziļu patiesību, ko varbūt bija jūtas jau iepriekš, bet piepiešies sajūt kaut kādu kopainu. Vai arī es skatos uz kaut kādu, nezinu, ikonu, vai klausos mūziku, vai es eju uz dievkalpojumu. Ir ļoti daudz un dažādas vietas, kā iegūt reliģisku pieredzi. Taču ir arī tādas pieredzes, kas netieši norāda uz Dievu. Mēs varam izmantot bībeli, kādu reliģisku bildi, mūziku, iepriekš noformulēt lūkšanu, bet ir iespēja arī bez visiem šiem rīkiem meklēt Dievu klātbūtni, meklēt Dievu tieši. Un tas ir tas, ko pēc kā ilgojās mūsdienu cilvēks. Vai cilvēks patiešām pats var piedzīvot Dievu? Kāds rabīns saka, sakiet man, kur Dieva nav. Un ja Dievs ir visur, ja viņš ir visās lietās, ja viņš caurstrāvo visu, ja viņš ir vairāk nekā viss, ja viņš ir viss visā, tad mums ir jābūt ar iespējai viņu piedzīvot pašam. Augšām celtais Kristus ir visur. Nav vietas, kur viņa nebūtu. Piemēram, viena vieta, kur viņu var piedzīvot, ir klusums. Klausoties klusumā, pārdomājot kādu Kristus vārdu, arī tas atver mūsu sirdis Dievu klātbūtnē. Arī mūsu ieelp un izelp mēs varam ieelpā iedomāties Jēzu, izelpā Kristu. Tā ir sajūta, ka es patiešām esmu viņa klātbūtnē, nevis šajā brīdī ar domām kaut kur citur. Toms ir ļoti labs piemērs mums, mūsdienu cilvēkiem, lai mēs neatstātu malā šīs ilgas pēc Dieva klātbūtnes. Un ja mēs piedzīvojam, ka kādi rīki mums nedar, un kaut kur klausoties un kaut kur skatoties mēs neko nepiedzīvojam, tad tā ir mūsu atbildība
meklēt pašiem. Meklēt, līdz kamēr mēs atrodam. Tomēr mēs esam liecinieki kādai milzīgai pārmaiņai, kas ar viņu notika. Tikšanās ar augšām celto Tomu izmainīja. Tas ir kaut kas tik fundamentāls, kaut kas tik būtisks. Es domāju, ka Tomu var iedomāties, viņš iemieso tādu īpašu cilvēku tipu, kas ir tādi novērotāji. Viņam nepatīk iesaistīties, viņš nebija kopā ar Jēzus mācekļiem, viņam bija kaut kāds cits darīšanas, kaut kas cits bija jādara. Viņš ir novērotājs. Acis viņa aktīvākais orgāns. Zinātnieks, varbūt, mūsdienās būtu šis Toms. Viņš vēro, apkopo novērojumus, analizē, mēģina sakārtot to pasauli savā galvā, taču pats no pasaules izvairās. Nošķirts un distancēts viņš apdomīgi uztver, kāda krāstē mēģinē ir, kā tur mainās, kas tur ir. Un tā viņš arī pieiet tam jautājumam, vai Kristus ir augšām cēlies vai nē, ir vai nav. Patiesībā tas ir tā kā tāds eksperiments. Ja eksperiments būs veiksmīgs, ja viņam izdosies pieskarties naglu rētām, ielikt roku Jēzus sānos, tad viņš hipotēzi būs pierādīt. Tad tā būs apsiprināta. Un tas notiek. Augšām celtais nāk pēc 8 dienām pie mācekļiem, saka Tomam, izstiep roku, šeit ir manas rokas, izstiep pirkstu, šeit es esmu. Un neesi neticīgs, bet ticīgs. Dīvainais ir tas, kad evaņģēlists Jānis mums nestāsta, kā tieši tas notika. Viņš mums nestāsta, kā Toms veic šo eksperimentu. Beigu beigās mēs nelasām, ka viņš būtu pieskāries Jēzum, augšām celtā kunga sānam. Bet viņš saka, mans kungs un mans dievs. Un kaut kas tur pa vidu ir mainījies. Varbūt pirmkārt Tomu pārsteidz tas, ka Jēzus viņu pieņēma ar šo milzīgo vēlmu veikt šo eksperimentu. Jēzus necentās viņu kaut kā pārliecināt vai teikt, lai viņš klausās citos gudrākos. Bet varbūt izšķirošais ir tas, ka Jēzus uz viņu skatās. Nevis vēro, bet skatās uz viņu. Jēzus skatās Tomam acīs. Un tāpēc Toms piedzīvo ko jaunu. Toms pamana, cik būtiski ir atšķirība no vērot un skatīties. Toms atpazīst Jēzu ka augšām celto, kad viņš uz viņu skatās. Toms redz nagu rētas prūces. Un Toms pamana, kas tā ir pašķirība. Ja esam novērotāji, tad lielākoties gribam būt neredzami. Es nezinu, varbūt jums arī patīk, ja dzīvojat kādā daudzdzīvokļa mājā, sēdēt pie loga un vērot, kas notiek ārā. Kaķiem tā patīk skatīties, kas tur notiek paši. Viņi ir neredzami, neviens viņus nejūt un neredz. Bet Jēzus uzrunā Tomu visu, nevis tikai to, ko viņš domā. Un starp viņu, Jēzu un Tomu, izveidojās attiecības. Mans kungs un mans dievs. Toms vairs nav vērotājs, viņš ir uzrunāts, viss, kāds viņš ir, un tur dzimst ticība. Daudz cilvēku kādreiz ticību dievam uztver apmēram tā, kā mēs ticam, ka Indijā ir Ganga. Tas, ka tur tāda ir, tiešām ir, esmu redzējis, tas neko nenozīmē. Tas neietekmē man dzīves veidu vai personību vai dzīvi. Dievs ir kaut kas, ko mēs varam vērot, mēs atnākam, vērojam. Bet, ja mēs tikai vērojam, tas maz ko dod. Protams, mēs zinām, mēs varam vērot kādas filmas, mēs varam vērot teātra izrādi, mēs varam vērot dievkalpoju, mēs varam vērot, tas, protams, kaut ko uz mums atstāja. Taču mēs zinām, cik daudz vairāk maina mūs tas, ar ko mums izveidojās attiecības, pieredze, īstums. Un tas notiek ar Tomu. Viņš jūt, ka uz viņu skatās, ka viņš tiek mīlēts, ka viņš tiek pieņemts ar visām viņa domām, raizēm, jautājumiem, viss viņa dzīves stāsts, visa viņa dzīves jēga. Toms to sajūt,
un pārmainās. Kristus viņu satiek. Un tas nozīmē, ka Kristus mani satiek manā tuvākajā. To varbūt arī nozīmē piedzīvot Dievu ikdienā. Toms vēlējās augšām caur to redzēt, viņam pieskarties. Toms nespēja ticēt tikai pamatodamies uz citu vārdiem. Un tad es domāju, atcerieties tie Emaus gājēji, tie divi mācekļi. Viņi arī, ja es neatpazinu, viņi nepazina. Arī Toms, kad viņš ienāca tajā telpā 8. Dienā pēc, nebija jau tā, ka viņš uzreiz mestos Jēzum ap kaklu, teiktu, re, mans kungs, te tu beidzot esi. Toms bija piesardzīgs. Viņš skatījās, viņš novēroja. Un tikai tad, kad Jēzus uz viņu skatījās, tad tur kaut kas notika. Emavas mācekļi, atcerieties, viņi gāja šo ceļu, mūkdam no Jeruzalemes, baidīdamies, ka viņi tur jau izsludinātu meklēšanā, un tad viņiem piestājās tas svešinieks, kas ar viņiem sāka runāt un klausījās viņos un ļāva arī viņiem izteikt visu, kas viņiem uz sirds par to, visu, kas noticis, un viņi nepazina. Nezināja, ka tas ir Jēzus. Jēzu vairs nevar pazīt pēc sejas, pat ne viņi. Un arī pēc vārdiem nē, vai kādus vārdus viņš teiktu, vai kā viņš raktu skaidrotu, tiem mācekļiem nekas neiečīkstējās galvā, nekas neiezibējās. Un tikai tad, kad viņi sēdēja pie galda, un viņš lauza maizi, šajā žestā piepeši kaut kas viņiem likās pazīstams. Un ko tas nozīmē? Tas nozīmē, kur cilvēki viens otram lauž maize, tur Jēzus kļūst pazīstams. Kur cilvēki var kopā vienu maizi ēst, tur Jēzus ir atpazīstams. Viņš pats tas ir. Katrā maizē, ko mēs otram laužam, katrā kājās, ko mēs otram nomazgājam. Tā tagad tas būs. Tur jūs viņu redzēsiet. Tā būs tā jūsu dvēseles galvēja, kuros viņu sastapsiet. Tur viņš dzīvo. Un piepeši visi citādāk. Tas ir viņš. Un mums rodās drosme. Mēs vairs nemūkam. Ne uz kādu Emavu. Ko mēs tur darīsim? Mācekļi pagriežās, dodās atpakaļ uz Jeruzalemi, viņais nebaidās, ka tiks arestēti, jo viņi ir atrasti. Kristus viņus ir atradis. Viņiem ir tāda drosme, kas var pārvarēt nāvi, kas var pārvarēt bailes, pārvarēt, izbeigt karu. Viena maize var pārvarēt nāvi, izbeigt karu, pārspēt ciešanas. Ja viena ir maize un cilvēki, kas gatavi tajā viens ar otru dalīties, ja viņi ir maize un cilvēki. Tad rodās viens debess. Viens debess, kaut arī vēl pavisam maz, varbūt kā tāds mazs debess plankumiņš virs tavas galvas. Bet vai cik būtu maz, tās debess, kas rodas tajās visās, ir vienas debesis. Un no daudzām debesīm tur un tur, starp tiem un tiem, un starp šiem un vēl citiem, arī dzimst tās jaunās debesis, kas reiz būs par jaunu zemi. Un tas pats notiek ar Tomu, tikai te nav runa par maizes valšanu. Toms Jēzu atpazīst pēc brūcēm un ievainojumiem. Toms sajūt, tā būs tā pazīšanās zīme. Ne pēc sejas, ne pēc vārdiem, kur nu vēl mācekļu vārdiem, pat ne pēc Jēzus vārdiem un Dievu vārdiem, bet pēc brūcēm. Kur mēs uzdrošinamies ieskatīties otru ievainojumos, otru brūcēs, tur Jēzus ir atpazīstams. Kur mēs radām viens otram brūces, tur Jēzus ir promesošs. Kur vien cilvēku var kļūt tik uzticīgi viens otram, tik atvērt viens otram, ka ļauj pieskarties saviem ievainojumiem, sava ķermeņa, bet visvairāk dvēseles ievainojumiem, tur viņš dzīvo. Viņš pats ir šīs brūces, šī ievainojumi. Viņš ir katrā ievainojumā sastopams. Patiesībā tikai tas, kurš atklāja otram savu ievainojumu, pieredz dziedināšanu. Un pieredz šo paradoksu, ka mūsu lielākie ievainojumi slēp mūsu lielākās dāvanas. Un tikai tā rodas ticība. Ja ir maize un cilvēki, kas gatavi
tajā dalīties, ja mēs uzticamies otram un ieskatāmies un pieskaramies un apkopjam otru ievainojumu un ļaujam, lai tas pats notiek ar mūsējiem, tikai tā rodas mīlestība. Vispārējais ir tikai tukšs vārds, kam beigu beigās neviens vairs netic. Tikai tā rodas mīlestība, tikai tā cilvēks augšām ceļas. Tikai tā šaubas tiek pārvarētas, un tikai tā arī šaubas paliek. Jo mīlestība ir vienmēr no jauna jāatjauno. Ticība nav kaut kāds gabals, kurš lūk tāds kā stāv, tāds arī paliks, nekas to neizkustinās, kā šo stiku gabalu tev uz altāru, šo sveču tur ļoti smags, nevar izkustināt. Ticība ir kaut kas dzīves. Tev vienmēr sevi no jauna jāpliecina, tev vienmēr ir jākļūst dzirdamai, tev vienmēr jādzīvo mūsos. Ne jau kaut kādu rituālu dēļ mēs katrā dievkalpojumā apliecinām savu ticību. Ne jau tāpēc, vai neaizmirst kādus tekstus, bet tāpēc, ka tas vienkārši tā notiek, tā nevar nedarīt. Ticībai vienmēr jābūt dzīvai, tā nevar būt kā tāds sastāvējies ūdens. Jo cilvēks, kurš seko Jēzum, nekad nav tāds statisks, tāds iestīvināts. Kādreiz tā bilde, kas mums rodās galvā, kad mēs dzirdam vārdu ticīgs cilvēks, tad mums liekas viņš nu tāds iestīvināts, tā iet pa kaut kādu gūtni. Bet patiesībā ticīgs cilvēks ir dzīves cilvēks. Jēzus ir ceļš. Un katrs, kurš ir ceļā, ir pie Jēzus. Cilvēks dzīve, esība, nevieliekam nevienā kapā. Cilvēks pats ir augšām celšanās. Un beigu beigās pie Dieva mēs nonākam tikai tad, ja mēs paliekam uz ceļa, nevis sevi iebalzamējam kādos apgalvojumos, kādos izteikumos, kādās formulās. Ticība tā ir dzīvīga attīstība. Nevis mēs to satveram, noķeram, ieliekam kastītē, un tad nesājam kā tā dārguma apkārt, bet tā satver mūs. Jo redzēt, ja mēs visu, kas dzīves, gribam satvert kādā kastītē, tad kā jau tas bieži notiek, tajā kastītē tas arī nobeidzas. Bet ticība nenobeidzas. Ticība vienmēr ir lielāka nekā mēs, nekā viss, ko mēs spējam aptvert un satvert, jo tā dzīvo no tiem avotiem, kas ir dziļāki nekā mēs paši, nekā viss, ko varam saprast, dzirdēt, ko varam pieņemt un par ko mēs varam šaubīties. Šādu ticību es novēlu mums katram un uzticēties Toma pieredzei un katram meklēt savējo, jo es dziļi ticu, ka ja mēs visdziļākajās šaubās nonākam pie pieredzes un apjaušam un sajūtam, ka Dievs ir ar mums kopā, vai cik var būt neparasti vai dīvaini, tas kādreiz neizskatītos, tad mēs esam ieguvuši tādu pamatu, uz kuru stāvot dzīve vienmēr augšām celsies, vienmēr piecelsies, vienmēr atkal atradīs, kā nostāties uz kājām. Un tas jau īpaši ir vajadzīgs tagad. Ka tik daudz, kas grīļojās, ka tik daudz, kas nav skaidrs, tik daudz, kas ir nestabils. Uzticēsimies viens otram un nebaidīsimies ieskatīties ievainojumos. Jo tikai tie ievainojumi, kuros kāds ir ieskatījies, tie tiek dziedināti. Āmen. Thank you.
Kāda mācītāja, Nadja Volca Vēbere, savā grāmatā Nejaušie svētie raksta, ka mums ir jāatcerās Jēzus svētības. Un šajā brīdī arī es mēģinu viņus atrast. Arī atcerēties, un re, kur te viņas arī ir. Mācītāja Nadja Volca Vēbere saka, ka, kad mēs klausāmies, ka kāda cilvēka tiek svētīta, un mēs bieži vien arī citus svētam un lūdzam svētību, tad rodās doma, ka tie, kas tiek saukti pa svētajiem, viņi ir tik ļoti nesasniedzami labi, ka mēs tādi neesam. Un viņa priekšā mēs jūtamies necienīgi. Ir ļoti viegli svētīt maizi,
bet ar cilvēkiem ir daudz citādāk. Bet kā būtu, ja svētību saraksts nav saraksts ar nosacījumiem, kas mums ir jāizpild, vai mēs tādi būtu? Kā būtu, ja tās Jēzus svētības nav kaut kāds saraksts vai tikumi, pēc kuriem mums būtu jātiecās? Kā būtu, ja Kaunas prediķis ir par to, ka Jēzus nevis uzskaita, kuri cilvēki ir svētīti, un tad viņu priekšā mums liekas, nu mēs pie viņiem nepiedaram, bet gan, ka Kaunas prediķis būtu par to, ka Jēzus bagātīgi svētī visus, kas tur ir, uz šīs Kauna nogāzes, svētī visus, neļaušos, un pasaka, viņi visi ir svēti. Ir tīpaši tie, kurus tādus par tādiem šī pasaule neuzskata. Svētīgi agnostiķi. Svētīgi tie, kas šaubās. Svētīgi tie, kas nav pārliecināti. Tie, kurus joprojām var pārsteigt. Svētīgi ir tie, kas ir garīgi nabadzīgi, un tāpēc nav tik pārliecināti par visu, kā kādi citi. Svētīgi tie, kas ir aizvērušies un nepieņem neko jaunu, un tie, kam nav nekā ko piedāvāt. Svētīgi bērni, kas kristībās skaļi uzvedās, un svētīgs tas bērns, kur reizes kristīja, kurš bija palīdz zem altāru, viņam tur bija vislabāk. Svētīgi tie, kam nāve ir tikai kaut kas abstrakts. Svētīgi tie, kas ir apglabājuši savus mīļos, par kuriem izvētās asaras, tās asaras varētu piepildīt veselu okeānu. Svētīgi tie, kas mīlējuši pietiekam daudz un zina, ko nozīmē zaudējums. Svētīgas ir mātes, kas pārcietušas abortu. Svētīgi ir tie, kuri nepieņem lietas kā pašsaprotamas. Un svētīgas ir tās, kuras nevar sabrukt, jo viņām ir jāgādā par saviem mīļajiem. Svētīgi tie, kas palikuši bez ģimenes, vientuļie tie, kam tik daudz atņemts. Un svētīgi tie, kas vēl neko tādu nav dzīvē piedzīvojuši. Svētīgi tie, kas sēro, jūs esat no debesīm, un Jēzus jūs svētī. Svētīgi tie, kurus neviens cits nepamana, kas sēž vieni pie saviem galdiem, pagriezuši citiem muguru. Svētīgi tie, kas dara vienkāršus darbus. Svētīgi tie, kuriem nav daudz ar ko izcelties, un kurus nevar atrast internetā, iegūgojot. Svētīgi ir zaudētāji un bērni. Un visi tie mazie, kuri ir tik mazi, ka nemaz nevēlās būt šajā pasaulē, kur mīl tikai uzvarētājs un lielos. Svētīgi aizmirstie, un svētīgi tie, kas ir savas sirds aizvākuši, svētīgi bezdarbnieki, svētīgi neizteiksmīgie, svētīgi nepietiekami pārstāvētie, svētīgi tie, kas dzird, ka viņiem ir piedots, un svētīgi viss, kas man kādreiz ir piedevuši, kad es nebiju to pelnījis. Svētīgi žēlsirdīgie, jo viņi to pilnībā saprot. Svētīgi katrs, kas nāk mums tagad prātā. Svētīgi visi tie cilvēki, kurus mēs redzam ekrānos, gan labos, gan ļaunos. Svētīgi mēs esam visi uz šīs Kauna nogāzes. Svētīgi visi, kas mēs esam Jēzus priekšā.
Svētīgi visi, kuriem ir kāda maize un kuriem nav. Svētīgi tie, kas sastop un tie, kas nesastop. Tavās rokās, Kungs, mēs liekam šo dienu. Katru mūsu gaitas un ceļus šajā dienā. Mēs nezinām, kā katram mums tā ir iesākusies un kas tur jau ir bijis. Un mēs Tev lūdzam, palīdz mums apjaust, ka Tu esi ar mums kopā. Mēs nevaram Tevi pazīt pēc tā, ko zinam, pēc tā, ko saprotam. Tu esi tik neparedzams. Tu esi tur, kur mēs Tevi necerējām redzēt, un Tu atklājies cilvēkos, kuriem mēs neticējām, un Tu atklājies tur, kur mēs Tevi negaidījām, cilvēkos, visādās iniciatīvās, kopienās, organizācijās, varbūt pat veselās nācijās. Jā, Kungs, kādreiz var būt tā, ka vesela tauta, vesela nācija, var būt Tava miesa un Tavas asinis, no Tavas miesas un no Tavām asinīm. Un tāpēc mēs Tev lūdzam, Kungs, palīdz mums vienmēr palikt atvērtiem un ziņkāriem ar savām hipotēzēm un ar savām šaubām. Un svētī mūs, Kungs, ar to nezināšanas svētību, ar kur Tu gāji kopā ar Emausa gājējiem, ka Tu izlikies nezinām, kas Jeruzalemē noticis. Un palīdz, Kungs, ka mēs labāk izliekamies, ka nezinām, nekā izliekamies, ka visu zinām. Un mēs lūdzam Tevi svētī ar to izlikšanās svētību, ka Tu taisījies iet izlikies, tā ka iet tālāk, tad Emausa mācekļi Tevi ievūdz pie sevis. Un mēs Tev lūdzam, Kungs, tāpat kā Tu šajā pasaulē esi neuzbāzīgs un nekur nespiedies iekšā ar varu, arī dari mūs tādus iejūtīgus, empātiskus, kur mēs nenākam kvajā ar kādiem spriedumiem par to, kā citiem ir jādara, un kas ir labs un kas ļauns. Mēs Tev lūdzam, dari mūs atvērtus, jūtīgus, iepratīt tiem, kas piedzīvo sāpes un ciešanas, kas piedzīvo savas ādas noziegumus. Un ļauj, Kungs, mums no pieskaršanās šīm brūcēm, no ieskatīšanās šajās brūcēs arī mainīt tās visas mūsu domas un nostājas un viedokļus un pārliecības, vai kādos svētos dokumentos tās būtu ierakstīts. Mēs Tavās rokās veikam visas lietas, šo pasauli, kā tā tagad ir. Mēs lūdzam par Ukrainu, un mēs lūdzam arī ļoti konkrēti. Mēs lūdzam par Ukrainas uzvaru. Un Tavās rokās mēs veikam visas lietas. Jo mēs gribam, lai šī cilvēce būtu cilvēcīgāka. Un lai Tava gars, lai Tavs gars varētu iespiesties tur, kur to vēl nelaiž iekšā, lai Tavs gars var mainīt tautas un baznīcas un nācijas un cilvēkus. Un lai arī mēs katrs ar savu mazo dzīvi arī kaut ko varētu pie tā izdarīt. Kaut vai tā būtu viena puķa, vai viens gabaliņš, vai viens sīkumiņš, vai viens mazs gaismas stariņš, ko mēs no sevis varam šajā pasaulē pavaist. Jo mēs ticam, ka ar augšām celšanos tam visam ir radusies nozīme. Jo tas, ko gribēja nogalināt, un tas, ko nogalināja un cita krustā, viņš ir pie tevis, pie tavas labās rokas. Un ja tas tā ir, un to mēs katru reizi apliecinām, ka Kristus ir pie tavas labās rokas, tas nozīmē, ka mums ir milzīga cerība. Mums ir kaut kas tāds, kas nav nevienam citam šajā pasaulē, kas tam netic. Un uz šīs cerības stāvot, mēs ir vienam būt ar priecīgu prātu, ar cerību, ar drosmi, vienkārši darīt to, uz ko tu mūs aicini, lai tavs nodomus piepildītos. Un pat, ja mēs vairs neko nevaram, un neko nevaram izdomāt un nezinām, tad mēs vienmēr varam sacīt šos vārdus. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts vai top tavs vārds, lai nāk tava valstība,
tavs prāts vai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienascho maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Tomu saistās arī viens evaņģēlijs, kas gan nav bībelē. Daži teikumi no šī teksta. Jēzus sacīja, es stāvēju pasaules vidū un es viņiem parādījos miesā. Es viņus visus atradu piedzērušos. Es neatradu nevienu izvāpušu starp viņiem. Un mana dvēsele tā pabēdināta par cilvēku bērniem, jo tie ir akli savā sirdīs un tie neredz, ka tie ir tukši pasaulē. Pasaulē nākuši un tukšo pasauli arī atstās. Bet tagad tie ir piedzērušies. Tikai tad, kad tie izlies savu vīnu,
tie mainīs savu dzīvi. Jēzus sacīja, kas meklē vai nepārtrauc meklēt, līdz viņš atrod. Kad viņš atradīs, viņš izbīsies, un kad viņš izbīsies, viņš brīnīsies, un viņš valdīs par visu. Jēzus sacīja, ja tie, kuri jūs vada, saka, redziet, valstība ir debesīs, tad debes putni jūs apsteigs. Ja viņi jums saka, tā ir jūrā, tad zivis jūs apsteigs. Bet valstība ir jūsos, un tā ir ārpus jums. Ja jūs iepazīsiet sevi, jūs tiksiet iepazīti, un jūs sapratīsiet, ka esat dzīvā tēva bērni. Bet ja jūs sevi neiepazīstat, tad jūs esat nabadzībā, un jūs paši esat nabadzība. Jēzus sacīja, tēva valstība līdzinās tirgonim, kuram bija preces un kurš uzgāja pēru. Šis tirgons bija gudrs, viņš pārdeva preces un nopirka tikai pēru. Arī jūs meklējat savu mantu, kas nebojājās, kas paliek vietā, kur ne kode tai tiek klāt, vai ēstu, kur ne tārpstos sabojā. Jēzus sacīja, daudz ir pie durvīm, bet tikai tie, kas ir vieni, ies kāznamā. Es esmu gaisma, kas ir pār visiem. Es esmu viss. No manis viss ir radies un viss pie manis nonāk. Pārcērtiet koku. Es tur esmu. Paceliet akmeni un mani tur atradīsiet. Un pats pēdējais teikums Toma evaņģēlijā. Viens no pēdējiem. Jēzus sacīja, debes un zeme jūsu priekšā tiks saritināta, un tas, kur dzīvo no dzīvā, nāves neredzēs, jo Jēzus par to saka, kas atradīs pat sevi, tam pasauli būs nevērtīga. Tādi daži teikumi no Toma evaņģēlija runā, ka esot to sarakstījis apostols Toms, bet nu, senajā pasaulē ar autortiesībām bija savādāk nekā tagad. Katrā ziņā Toma evaņģēlijas liels dārgums, daudz teikumi, par kuriem domāt, par kuriem klusēt, kurus paņemt sev līdzi. Arī tas ir kaut kas, kas nāk no šī, iespējams, Jēzus mācekļa Toma, vai tiem cilvēkiem, kas ap viņu bija, no tās kopienas, kurā viņš dzīvoja. Bet tagad saņemsim Dieva svētību. Šī svētība nāk no Dieva. Tā tikai uz mirku uzkavējās pie manis. Tikai viena iemesla dēļ, lai es vienkārši to dalītu citiem. Dievs kungs tevi svētī un tevi pasargā. Dievs apgaismo savu vaigu pār tevi un ir tev žēlīgs. Dievs paceļ savu vaigu uz tevi un dod tev mieru. Dzīvojiet Kristus mierā. Āmen.